Re, viss ēters ir te! Bet pērn Latvijā bija lielākais ēnu ekonomikas rādītājs pēdējo 10 gadu laikā 26,6%, un tas izriet no jaunākā ēnu ekonomikas indeksa. Pētījuma līdzautors Arnis Sauka norāda, ka pētnieki bija gaidījuši pat vēl lielāku kāpumu, taču arī šāds rezultāts nav iepriecinošs, un plašāk Ilijas Kozina sižetā. Arvien vairāk Latvijas uzņēmumu aiziet ēnā, biežāk to dara mazāki un jaunāki uzņēmumi. Ēnu ekonomiku galvenokārt veido aplokšņa algu izmaksa. Šīs ir tendences, par kurām runāja ikgadējā ēnu ekonomikas konferencē. Saskaņā ar jaunākajiem ēnu ekonomikas indeksa datiem 2021. Gadā ir augstākais ēnu ekonomikas īpatsvars pēdējo 10 gadu laikā – 26,6% no iekšzemes koprodukta. Gadu iepriekš ēnu ekonomikas īpatsvars bija par 1% punktu mazāks – 25,5% no IKP. Šis rezultāts ir vērtējums slikti, jo kopš 2016. Gada ēnu ekonomika stabili pieauga, vērtē pētījuma līdzautors Arnis Sauka. Viņš ir neapmierināts arī ar to, ka lēmumu pieņēmēji nesteidz ieklausīties ekspertu ieteikumos, kā apkarot ēnu ekonomiku. Arī šodien konferencē, 12. Konferencē pēc kārtas, mēs joprojām nākam pie atziņas diskusijās, kad vajadzētu strādāt vairākām institūcijām kopā. Ja? Nu, tas ir diezgan nožēlojami, diemžēl, jo tas ir skaidrs, tas bija skaidrs pirms 12 gadiem, ka tas ir jādara. Tās ir arī lietas, par ko mēs runājam, bet nu, tādā ziņā maz tas notiek. Pozitīvāku situāciju vērtē valsts ieņēmumu dienesta vadītāja Ieva Jaundzeme. Augstpunktu pētījums ir sentimenta rādītājs. Ja uzņēmēji atbild, kā viņiem sajūta, vai viņš pats to dara, vai kāds viņam labs to dara. Es nevaru runāt sentimentu valodā, man jārunāt ciparu valodā. Ja. Man ir ieņēmuma plāns, kas balstās uz tām prognozēm, kādas ir. Es viņu otro gadu jau pārpildu. Pēc pētījuma visstraujāk pagājušajā gadā ēnu ekonomika ir augusi būvniecības jomā. 2021. Gadā tās īpatsvars sasniedz 31,2%, gadu iepriekš bija 28,7%. Arnis Sauka to galvenokārt saistā ar kopējo cenu kāpumu. Strauja augusi ēnu ekonomika arī mazumtirdzniecībā un pakalpojumu jomā. Situācija varētu uzlabot pateicoties eksportam. Tā problēma mums ir, ka iekšējā pirktspēja cilvēkiem ir nu, ļoti zema, līdz ar to nu, visu, ko mēs tirgojam šeit iekšienē, nu, ir ļoti grūti arī šos nodokļus samaksāt. Ja? Tā kā tajā brīdī, kad mums būs daudz lielāks eksportējošs un produktīvi uzņēmumi īpatsvars, tad arī ēnu ekonomika īstenībā dabiski sāks mums mazināties. Naudas izteiksmē kopējie zaudētie nodokļu ieņēmumi no ēnu ekonomikas Latvijā pārsniedz 2,7 miljārdus eiro. Ilija Kozins, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.